Ābolu sula ar mellenēm, jāņogām, ērkšķogām, bumbieriem, šķiet kalnarāju saimniecības īpašnieki nolēmuši iekrot pat viskaprīzāko sulu cienītāju sirdis un ievērību. Šīs sulas ir sezonas jaunums. Līdz tam kalnarāju saimniecība piedāvāja 100% ābolu un ābolu ķirbju sulu. Šogad abas minētās šķirnes iegušas zaļās karotītes sertifikātu. Laiks atklāt jaunus afāršņus. Es saku, cilvēkiem patīk kaut kas jauns un savādāk. Tā mēlēni sevišķi uz to jau vairāk spiedā. Jo tas tāds, neteiks, ka ekskluzīvs, bet nu, tāds veselīgāks produkts atkal ir. Nu, domāju, jau tas mežu produkts jau nav piesārņots tik tāds, kā ir tur. Teiksim, tie paši nu, ābo, ko mēs vai ne, tur pērkam no poļiem, vai ne, tos koncentrētus sūs, vai ne, vai kaut kas tāds. Tas dabīgais produkts, tomēr, un tad cenšamies to izmantot. Un tas patīk. Jūs paši varat gašēt sākumā to maisu? Protams, jā, nu jā, ja tur pa stipri vai pa švaku, tad atkal tur ir. Jo tomēr jau sastāvs janorādu uz iepakojumu un visu. Un tā, lai jūtu abas garšas, ja tu samiksē kaut ko kopā, ja tur ir viena dominējuša, tad jau nav neaksta miksim tikai tajā krāziņā. Nu. Bet tā, ka tu viņus jūti apas, tad tas ir ko vērts. Nu, vairāk pa divām gan nevajadzētu likt, tad jau tas ir kaut kāds, es nezinu, vēl smulti jaugļi. Degustātora pienākumus pilda ģimenes locekļi un pats Raivo. Ja agrāk ķirbus nācās iepirkt, tad šogad ir izaudzēti uz vietas saimniecībā. Tāpat arī ar dažiem izņēmumiem uz vietas tika audzētas sulu ražošanai paredzētās ogas. Nu, mēs žogas ir iepirkts. Pārējais viss ir saimniecība uz vietas audzēts. Ērkšķogs un jāņems. Doma bija arī ķiršs, bet ķiršiem tā raža bija it kā liela, bet tajā pašā laikā viņi bija nu, arī pēc gadiem 5 gadu termiņā viņi nav bijuši, un tad tas bija tāds, ne, tas gardums, ka visi to vienkārši apēdās un nekas nesanāca sulē. Polietilēna maisa ar ābolu un ābolu ķirbju sulām rindojas kalnarāju saimniecības pagalmā. Sulai jādziest, lai maisi nedeformētos, kad tos iepakos kartona kastēs. Saimniecības darbiniece Ināra jau no paša rīta strādā pie sulas piešanas preses. Tas ir šī pusstundā. Cik tur ir daudz? 200 litri kopā. Par pusstundu stundā var 200 litrus. Dienā, es varu pateikt dienas norma ir kaut pusotra tonna. Viņš 80 grādos būs un tad pildīsies 5 litrīgā pagaidām. Un šeit ir kopā šogad, cik iztaisīts, 10216 pakas. Bet jums pašai kāda sula garšo? Tīra ābolu vai ābolu? Jā, man visas garšo. Es visas daru arī skābas un jāņogu un ērkšogu, man visas garšo. Sulu gatavo no tā saucamajiem nestandarta āboliem. Šogad tādu izdevies ievākt vairāk nekā 100 tonnu. Skaistie un nebojātie augļi tiek klasificēti kā deserta āboli un nonāk pārdošanā. No novembra tiks atjaunota programma Augļi skolai. Tad visās Ventspils pilsētas un vairākās novada skolās šie skaistie āboli papildinās skolēnu ikdienas ēdienkarti.